Rīgas festivāls Spīķera koncerta zālē 8. 9. jūnijas. Novečento. Kas tad īsti slēpjas zem šī skaistā, dīvainā itāļu vārda? 1900. Tā to varētu tūkot latviski. Tas ir dzimšanas gads kādam neparastam cilvēkam, kādam neparastam muziķim. Tā ir leģenda, ko savā dramatiskā monologā izvērsis ievērojamais itāļu rakstnieks Alessandro Barico. Tas ir stāsts par kādu muziķi, kas dzīvo tikai uz kuģa, kas dzīvo tikai okeānā, kas brauc par šo okeānu visu mūžu un spēlē klavieres, spēlē tā, kā to nav darījis neviens pirms viņa. Un, lai viņu dzirdētu, ir jādodas šajā ceļojumā, citādi to izdzirdēt nav iespējams, jo šis muziķis nekad nenokāp krastā. Dramatiskajā izrādē ar klavierēm šo muziķi spēlēs izcilēs latviešu pianists Vestards Šimkus, un aktieriskajā versijā, kura būs divās valodās, gan latviskā versija, gan krievu versija, Dmitrija Petrenko režijā, aktieri būs Kristaps Ķesevs un Maksims Busevs.